Vietējos pārtikas ražotājos jau ilgstoši rūkst neapmierinātība ar pārstrādātāju piedāvātajām iepirkuma cenām, kas esot nesamērīgi mazas, salīdzinājumā ar produktu gala cenu veikalos. Īpaši sašutuši ir piena ražotāji, kas pat draudējuši pieteikt lielveikalu boikotu. Cik pamatots ir tirgotāju noteiktais uzcenojums un kā risināt šo konfliktu? Par to šodien tikšanās laikā sprieda zemkopības ministrs un tirgotāji. Turpina Ģirds Zvirbulis. Par iepirkumu cenu samazināšanos īpaši satraukti ir piena ražotāji, bet tirgotāji tikšanās laikā ar ministru apgalvoja, ka šobrīd uzcenojums pienam veikalos ir tikai no 10 līdz 15%, neskaitot PVN. Pēc tirgotāja teiktā, šim piecenojumam būtu jābūt pat divreiz lielākam, lai vietējā piena tirgošana būtu rentabla. Savukārt veikala izdzīvošanai vajag 30 līdz 35%. Nozīmē, ka mēs piena produktus tirgojam mīnusā, lai izdzīvotu. Un jāsaka arī tā, ka pat ja mēs samazināsim piecenojumu, no tā zemnieks, kas nodod pienu, viņš neko neiegūs, jo mēs tirgojam to, ko mums atved pārstrādātājs. Tiešais piena ražotājs nesaprot, kas notiek dzīvē. Taču gan pārtikas ražotāji, gan zemkopības ministrs Didzis Šmits pauda bažas, vai tirgotājs sniegtie dati par uzcenojumu ir patiesi. Informācija un arī empiriski novērojumi īsti nesakrīt ar to, bet man nav rokā dati. Tāda precīzi. Mēs tos datus ātri savāksim. Kad ministrija būs apkopojusi savus datus par patieso cenu politiku lielveikalos, tad ministrs iecerēs rīkot jaunu tikšanos ar tirgotājiem, pārstrādātājiem un ražotājiem un piedāvāt visām pusēm noslēgt kopīgu memorandu, kas citas starpā paredzētu noteikt, ka lielveikalos vismaz 94% piena produktu būtu vietējās izcelsmes, un to uzcenojumus nedrīkstētu pārsniegt 30%. Tāpat Šmits iecerēs sagatavot īpašu likumprojektu, kas ierobežotu lielveikalu darba laiku. Ļoti daudz, kur svētdienās lielveikali ciet, ļoti daudz, kur sestdienās viņam ir ierobežots darba laiks, un ļoti daudz, kur viņi arī darbdienās strādā, teiksim, uz 8 vakarā. Tādā veidā radot telpu maziem tirgotājiem, tirgiem, tirdziņiem un tā tālāk. Ja. Ir gan plusi, protams, maziem veikaliem, ka viņiem tad būtu lielāks apgrozījums tajā laikā, kad lielie veikali ir ciet, bet arī riski lielajiem, ka tie krājumi, kas ir iepirkti sestdien un paliek, piemēram, ja svētdien nestrādā, ka derīguma termiņš jau te rit, ja, pulkstens tikšķi, vai tas neradīs papildus pārtikas zudumus vai arī citas problēmas. Zemnieki pēc šīs tikšanās pauda piesardzīgu optimismu, ka viņu problēmas ministrijā ir saklausītas. Taču, ja risinājuma meklēšana aizķersies, viņi gatavi ķerties arī pie radikālākām metodēm. Mēs pienu pie veikala neliesim, tas pārtikas produkts, un to mēs nedarīsim, bet mums ir gan lieli kucmēslu krājumi, tā kā tos mēs noteikti varam atvēlēt arī attiecībā uz veikala ķēdēm. Pagaidām panākta vienošanās tikai par to, ka lielveikalu plauktos tiks atjaunota Latvijas produktu identificēšana ar īpašu marķējumu. Jaunedēļ ražotāji, ministrijas un tirgotāji sarunas tiks turpinātas. Ģirds Zvirbulis, Arķems Kočerjans, Latvijas televīzija.